Jā, tātad sāksim preses konferenci. Paldies visiem, kas ieradās šajā darba dienā, pirmdienas dienā. Turpinās futbola sezona, bet tāpat pakāpeniski ieskarienās arī telpu futbola sezona. Un, kā ziniet, tad mūsu šajā, teiksim tā, lielajā struktūrā šobrīd arī telpu futbols. Un viena no tādām lielākajām ziņām, kas ir bijusi sportā pēdējos mēnešos, tad 6 reizes par pasaules labāko telpu futbolistu atzītais Rikardiņo ir pievienojies mūsu komandai un centīsies palīdzēt gan Latvijas čempionātā, gan arī Champions League turnīrā, ko jūs šeit uz baneriem redzat jau pavisam drīz. Un, Mārtiņš Petrovs, kā kluba prezidents, arī kopā ar mums un Rikardiņo. Sāksim ar tādiem kopējiem komentāriem no abām pusēm, un tad arī laiks jūsu jautājumiem. Tātad nav nevienam noslēpums, ka iepriekšējais kluba nosaukums bija Petrova FC. Esam jau 3-kārtējie Latvijas čempioni, pēdējo čempionu titulu izcīnījām zem Rīga Futsal kluba vārda. Jā, tātad esam, kā jau Grišs teica, kopējā struktūrā ar Rīga futbola klubu. Kopā ar IFC, jā, tātad, plāni šogad ir ambiciozi, kā katru gadu, ja mēs vienmēr ejam uz startu un ejam tā, lai uzvarētu, jā, un uzvarētu visās sacensībās. Ja sekojot līdzi pagājušajā gadu Čempionu līgā, mēs nokļuvām principā ar vietiem spēlētājiem līdz pamatkārtai, jā, kur diezgan cienīgi nostartējām, jā, un teiksim, šogad mērķis ir vēl augstāks, jā, tātad tik līdz Zeltas kārtai, spēlēt tur, jā, Latvijas čempionātā, protams, ka tā ir viennozīmīgi vienmēr katru gadu no gada tā ir uzvara čempionātā, jā, tas ir tas vienīgais mērķis, kur mēs ejam šī čempionātā, jā, tāpēc pateicoties sponsoriem ir iespēja bijuši arī piesaistīt šogad diezgan spēcīgus leģionārus, jā, redzēsim, kas no tā sanāks jau 23. augustā, jau pirmā spēle Čempionu līgā Salaspilī, tāpēc visus aicinam arī visus žurnālistus un pieteikties akreditācijai, kura drīz būs un nākt un skatīties, jā, un rakstīt par šo sporta veidu, jā, jo viņš tikpat aizraujošs kā basketbols, jā, kur sāksies arī pasaules čempionāts, jā, tāpēc līdz ar to, visus aicinam, jā. Un redzēsiet arī mūsu sastāvu, jā, kurš ir diezgan interesants šogad, jā, arī ļoti daudz jaunu spēlētāju. Šogad pirmo gadu esam sākuši kā profesionāla komanda jau, jā, tātad vairs neesam amatieru līmenī un jau gatavojamies 2 reizes dienā treniņi, jā, un diezgan nopietna pieeja šogad visam pasākumam. Cerams, ka arī būs turpmāk no mūsu puses. First of all, thanks for coming today. One word for Martin Petrov for giving me the opportunity to play in this club. I know it's new targets for the club. But when I accept this challenge, it's because I want to try to play in a different league, help the team to be champion more times, and do something beautiful in the Champions League. We know it's difficult, but we have ambition, we are brave, and we work a lot for be ready. I hope the team can help us in all matches. They are like family. I already feel this, so I'm like in home. I hope to be ready to do some history here in Latvia. My targets, it's always win. I won leagues almost in all countries I play, so I never won the Latvian league, so I will try to win this time. I already know the coaches, the staff, the players. So now it's work a lot, be ready, be fit and do my best. Labdien, varbūt sākumā Mārtiņam jautājumu. Pirmkārt par leģionāriem, kopumā ne tikai par Rikardiņu, bet kopumā kāds tas plāns, viņi visi paliek uz arī čempionātu vai ir kaut kāda daļa, kas spēlēs tikai Čempionu līgā un varbūt līdz rudenim, nepilna sezona, teiksim tā. Otrs jautājums, kāds varbūt par tas budžets kopumā šai sezonai? Tātad par pirmo jautājumu saistībā par leģionāriem. Jā, tātad leģionāri paliek līdz sezonas beigām. Protams, ja neparādās kādam kāds no kluba viedokļa izdevīgs transfers un tā tālāk, tātad mēs neņemam leģionārus. Mums nekad praksē nav bijis tā ņemt kaut kādu tur. Protams, ir citais gadījumi, varbūt, ka spēlētājs neiespēlēs komandā un
tādā ziņā, bet mums viss ir līdz sezonas beigām. Budžets komandai šobrīd par cipariem man ir negribās šobrīd teikt, jā, jo sponsori, mēs piesaistam sponsorus, šobrīd nodarbojamies arī ar šo klāt, jā, tātad līdz ar to, budžetu plānojam kaut kur pie 400,000 eiro. Plus mīnus, ja, protams, parādīsies vēl kādi sponsori, tad arī varam palielināt šo te ciparu. Tā ir taisnība, ka sākotnējā doma bija spēlēt Champions League arēnā. Jā, tāda doma bija, un diemžēl tur neizdevās ar Grīdu sarunāt no Lietuvas, jā, tātad, jo Lietuvā, kā zināms, 2 gadi atpakaļ notika pasaules čempionāts, jā, tātad viņam šīs Grīdas palika, jā, līdz ar to neizdevās vienoties. Tāpat princips, kas mums ar pašvaldībām, jā, tur konkursi jātaisa un tā tālāk, un diemžēl, jā, tā laika trūkuma dēļ, diemžēl neizdevās, bet, Salaspilī mēģināsim pārsist tos visus apmeklētības un skatītāju rekordus, kā tur ir bijuši. Jā, diemžēl tā infrastruktūra mums Latvijā sporta ir tāda, kāda viņa ir, jācer, ka kaut kad parādīsies mums vairāk halles, jā, kurās mēs varēsim, vismaz 5,000, tad vairāk skatītājs, nevien tikai Arēna Rīga, bet arī šīm te sporta spēlēm būs sava atsevišķā šī infrastruktūra. Ricardinho, nice to meet you here in Latvia. When did you arrive in Latvia and what was your first impression about the training facilities, about the club, squad and maybe city overall? Nice to meet you too. No, first, I know it's the first time the club want to be more professional. Of course, it's not easy. It's the first year. Of course, we have a lot of details we need to work on that. But the most important is we want. All staff want to improve. So this is good for everybody. We need to be patient and we need to work where we are more important on the field. Of course, I meet all players. We have young players with big talent. We have also experienced players. But don't think when we have more legionnaires like now, they will have a solution for everything. So we came to help. We came to be one more, give our experience, our talent on the field. But we will play like team, not Ricardinho team or Kiki team. Okay. This is one advice for everybody, and of course, I want to ask to all Latvian people to come to support us because we don't represent only Riga Futsal Club. We represent Latvia in Champions League, and we want to bring something good for Latvian futsal. So we will do our best, me and all my teammates, and I think we will be ready. This is Latvian TV. Nice to meet you, Ricardinho. How can you describe what was the most important thing you decided to come to Latvia? The challenge. When I know about the project, the opportunity to play Champions League again after 2 years playing in Indonesia. And give opportunity to play a different league, improve and help the Latvian league to improve a little bit more. Futsal gave me a lot of things, so now I think it's time to give something to the futsal. So I'm trying to help with my experience, and this is a good project for still working. Try to help the young players to be more with more quality. I already see they have quality, so we are working good and the federation are working good, and try to be more closer with federation for give more conditions for futsal improve here in Latvia. Hi, Mark Butts from Latvian Radio. Ricardinho, could you tell us how close you are to being fully fit 100% and to go out there and play on Wednesday? So now I only training 3 times or 4 times with team. We cannot forget I finished 1 season now in Indonesia, so we have no time to rest. I already spoke with President about that, but we need to focus. Of course, what is the most important? It's know more about the team, have more connection on the field, but step by step.
I'm doing my best. I'm now working with physiotherapists too for be more fit, more in better conditions. And like I told you, I will be the best conditions I can. I will do where I can. I'm training 2 times a day all the time with team and alone. But like I told you, this is not Ricardinho team. This is Riga Futsal. So everybody will do the best for we can do something good. Mārtiņ, precīzs jautājums varbūt par leģionāriem. Viņiem visiem ir 1 gada līguma vai kādam ir ilgāks termiņš. Un otrs jautājums par 1. aprīļa ziņu. Vai tas bija tobrīd tikai joks, tādi iecer jau galvā, vai tobrīd jau bija reāls kaut kāds pārunas? Tātad par pirmo jautājumu. Tātad leģionāriem principā pārsvarā ir līgums līdz sezonas beigām, bet ir arī daži, kuriem var iespēja tālāk. Pagarināšanas iespēja, jā, tātad līdz ar to. Mūsu mērķis ir, ja mēs ņemam spēlētājus, mēs gribam, lai viņi turpina spēlēt, protams, ja tā kvalitāte atbilst tam saturam, ko mēs gribam parādīt, jā, laukumā. Saistībā par 1. aprīļa, ir lietas, kas piepildās, jā, vajag tikai cerēt. Ricardinho, what was your first thought, first emotion when you hear that club from Latvia wants to sign you? No, like I always speak, I have, thanks God, I have a lot of offers to play in different countries. But like I speak before, it's different project. First time to be professional. Have opportunity to play Champions League with good players, local players and legionaries. Legionaries I know and I play against. So I think it's the moment to have a different challenge, to come again and play the Champions League. I have some targets to do it with team and individual, of course. So when I came here in the first day and I saw all conditions, I think we can do something good. And like I told you, with my experience, I will try to help team to improve, not only on the field, but outside too. Because if you are disciplined, you can be more better player for sure. Mārtiņ sacīja, ka mērķis ir elites kārta. Mums jāpārvar 1. kārta, kāds bija pirmās domas ieraugot izlozi, un vai mēs šajā grupā būsim favorīti šo sastāvu? Tātad šī grupa ļoti smaga, uzreiz pateikšu, ļoti smaga, jā. Salīdzinoši pagājuši gadu, kad mēs braucām uz Erevānu, tā grupa nešķita tik smaga, jā, tur skaidrs bija, kas ir kas. Šobrīd ir tā, ka uzreiz var pateikt, nav nekāds noslēgums, ka Azerbaidžānas klubam Araz būs 7 vai 8 leģionāri. Jā, tātad no tiem 8 vai 7 Brazīlijas spēlētāji. Jā, tātad diezgan spēcīga komanda, bet ja mēs visu pareizi darīsim, pareizi strādāsim, tad viss ir mūsu pašu rokās. Jā, varam apspēlēt un nekāda problēma nav, kā es jau teicu, minēju pagājuši gadu, jā, mums nebija principā leģionāri, jā, tur pusleģionārs bija. Un realitātē mēs spēlējam pret komandām, kurās bija 4 leģionāri, Žalgiris, Busken un Eboli vispār 7 vai 8, jā, un diezgan cienīgi spēlējām, jā, un līdz ar to es domāju, ka šeit nevajadzētu būt vienkārši, jāspēlē sava spēle, un ja visi būs bez traumām un visi būs ierindā, es domāju, ka cīnīsimies, jebkurā gadījumā, cīnīsimies. Otra grupa tālāk, ja mēs izējām uz pamatkārtu, tur jau izskatās vienkāršāk tās komandas, jā, tātad vieglāk ņemamas, jā, tātad nekā šajā, jā. Diemžēl tā gadās, jā, jo tur tās komandas, kas uzvar regulāri čempionātā, jā, viņas ir augstāk tajā grozā un augstākā kārtā nekā tas, ja tu tikai esi uzvarējis 3 reizes, jā, jo tur komandas, kas ir uzvarējuši 5, 6, 7 vai 8 reizes, jā. Kaut gan Aras ir uzvarējis arī 17 reizes, jā, bet spēlē no šīs te pamatkārtas, kļūst par čempionu, jā. Tie punkti skaitās arī no UEFA, tur sava sistēma ir, kā viņi tur skaita un kurā kārtā kurš tiek, jā, tāpēc arī valstu reitings tiek ņemts vērā, jā, līdz ar to tur, citreiz ir tā, ka nākamajā kārtā tās komandas varbūt nav tik spēcīgas, cik pirmajā grupā. Paturpinot šo te agri iesākto tematu, vai pēc šīs ziņas par Ricardinho pievienošanos izjūtat kādu papildus interesi par komandu, par šīm spēlēm, kas jums ir priekšā? Jā, protams, cilvēki no visas pasaules šobrīd pievēršuši uzmanību, visi grib redzēt, kā maestro spēlēs, ja laukumā, cerams, ka parādīs labāko spēli savu, ja, un uz to mēs šobrīd arī ejam, ja, lai būtu mums visi spēlētāji vislabākajā kondīcijā. Tāpat jau mums arī
Ja runājam par spēlētājiem, tad mums ir arī 2 Argentīnas izlases spēlētāji. Jā, Argentīna pasaules čempioni, pasaules vicečempioni pagājušā gadā. Jā, tātad Kiki Oparaki un Dilans Vargas, jā, tātad ir pievienojušies arī komandai. Jā, galvenais ir atrast to ansambli, ar kuru mēs varam iet un vinnēt. Jā. Tas ir treneru korpus arī mans uzdevums un vispārējo, jā, lai mēs varam sasniegt tos augstākos mērķus. Ja jautājumu vairāk nav, jā, paldies, un mēs noteikti jūs šeit datums redzat un gaidīsim katru no jums šajā Champions League turnīrā, un, protams, viens liels pasākums mūs sagaida arī ceturtdienā lielajai komandai, uz ko mēs arī gribētu visus no jums uzaicināt, un tad arī tiekamies, un ceturtdien 6:30 būs arī Kiki un Rikardiņo pie stadiona priekš fotogrāfiem, priekš parakstiem bērniem, pieaugušiem un visiem taufutbola cienītājiem. Tā kā tiekamies ceturtdien un pēc tam arī futzāla Champions League turnīrā Salaspilī. Tā kā paldies visiem, kas ieradās un tiekamies. Paldies jums! Thank you.